Šonadēļ Ogres mākslas skola atklāta mākslinieku grupas kokons izstādes simetrija, kā norāda autori, kas savulaik bijuši gan kursa biedri un tagad arī domu biedri, katram no mums ir atšķirīgs skatījums un stāstījums, kā redzam simetriju, viens to sajūt zīmējot mandalu, cits raugoties ikonā. Tā ir tāda interesanta dvēseles tiekšanās kaut kā atklāt sevi, atklāt savu dvēseles centru. Principā šis izstādes tēma simetrija arī nāca tā kā no manis, jo man likās, ka man pašai ir tāda, ka es savos darbos, caur saviem darbiem kārtoju arī savu iekšēju pasauli. Tas tāds dvēseles ceļš pie sevis, tāds vajūt, kad es meklēju visu laiku centru, savu centru. Kopā esot, paliec tā socializēties ar mākslinieks, jo viņš savā būtībā ir liels vienpats, viņš rada vienatnē, viņš visu laiku dzīvo ar sevi, ar savu iekšējo pasauli, bet ļoti svarīgi ir, ka grupā atlaka savādāk, kopīga tēma, tu redzi, cik ļoti interesanti, cik dažādi mēs katrs varam paskatīties uz vienu to pašu dienu. Man patīk strādāt grupā, jo tev vienkāršāk ir nokārtot dažādas izstādes un visādu tehnisko pusi vienkāršāk izstādīt. Es tādu nemitīgi strādāju, un tie darbi ir, un ja ir kompānija, tad ir vieglāk izstādīties. Es atceros kādreiz prestroikas laikā bija tāda grupa LPSRZ, Vārcis Putram, Superčurtkas Zābers, teiksim, bija tā kompānija, un tad es tur piedalījos. Tā varbūt tā ir pirmā mākslinieka grupa. Atgriešanās tā par izstādi sak Ogres tehnikuma pasniedzēja Gundaga, kas arī ir šīs izstādes idejas autora. Viņa savulaik absolvējas Ogres mākslas skolu, tālāk startējot mākslas akadēmijā tekstila nodaļā un tagad sava zināšanas nododot topošajiem mākslas nozares speciālistiem. Vai māksla jums ir kā hobijs vai vairāk darbs? Es gribētu teikt, ka vairāk kā darbs, bet diemžēl tā ikdiena ir izdarījusi ar mani to, ka tas ir vairāk kļuvis par tādu kā hobiju, bet radošums jau īstenībā mēs viņu varam iesaistīt jebkurā lietā, ko mēs darām. Ja mēs esam radoši, tad mēs esam radoši visos virzienos. Arī skolotāja darbā šis radošums ir iespējams un pat vēlams īstenībā. Izstādē pārstāvēta gan glezniecība, konceptuālā māksla un tekstils, stikls un laikmetīgā māksla. Man iespaidi ir ļoti, varētu teikt, ka patīkami pārsteigt esmu, jo mazliet esmu jau tā kā iepriekš redzējusi šīs grupas dalībnieku darbus. Nu, šoreiz visus vienkopus šajā zālē, man liekas, ka ļoti veiksmīgi iznāca, jā. Pasniegt savu ideju viņiem. Izstāde Simetri ir mākslinieku grupas pirmais kopdarbs, kas pirmoreiz bija skatāms aprīlī Rīgā Kalnciema kvartālā. Savukārt Ogres mākslas skolā izstāde atvērta līdz 11. novembrim. Zane Dāle, Dacis Ribocka, Artis Supe, Ogres televīzija.